Dāmas un kungi, jūs ierānos Rīgtē 24 radījums Rāmas uguns, mēs esam tiešraidē. Un šodien pie mums ciemos grupas The Sound Poets, jauns albums šodien, koncertu tūri, par to visu mēs runāsim radījumā. Bet tagad mums ir studijā Džeka ar ģitāru, meitene ar čelu. Es sāku paklausīties skaidru un tad parunāsim pa vispēc kārtas. Aiziet! Laiks un tu, šī pilsētā un skats no augšas. Zūd pirmdienas un krustojumu augstas. No kurām vienu elpu skumstošu nocēli tik saudzīgi. Tu mani atradi, nu es tev došos līdz. Laiks un es šī pilsētā un skats no kā milzīgs kauns bez praviešā uz ledus rausla. Par kuru vienu elpu klīstošu pārcēli tik saudzīgi. Tu mani atradi, nu es tev došos. Balkons pilns, balkons pilns ar klausītājiem. Un kas noteikti ir jāapsaka, ka šeit no rīta ies statuēlā un tur divi puiši histēriski pārcelām dažādas albumas tur pieejamos un viens saka otram, bet kur ir Sound Poets jaunais albums Pulsē? Šaka, jābūt, es kaut kur dzirdēju, ka ir jābūt. Nu, izcerts jau, izcerts. Izcerts. Tātad, šodien, no šodienas četriem dienā ir pieejams Sound Poets jaunais albums Pulsē. Kur viņi varēs dabūt? Tātad, jau pieminētās statuēlā, visos faktiski Latvijas, tajos, cik nu viņi ir mūzikas ierakstu veikalos. Un, pirmais, kas nāk prātā šodien, četros točs ir randomā Mecerīgā. Ja nemaldos arī Jāņa Rozes grāmatnīcās, viņš būs praktiski laikam faktiski visās vietās, kur Latvijā tirgo CDL. Rimi? Nē. Izņemot. Tur tirgo? Tur, izņemot. Okay, izņemot Rimi un lielveikals pārtikas nodaļas. jā, un elektroniski iTunes viņš pieejams pat labam. Jā, un es jums raidīju prasīju, kā tad būs prezentācija? Jūs teicat, prezentācija kā tāda, šoreiz būs ļoti netradicionāli īpaši, viņi virmos vienkārši gaisā, viņi ir video formātā. Jā. Mums ir šis video jau sagatavots uzmanību ekrānam. Klausies. Klausies. Ieklausies. Un ļaujies.
Zēns laivā sēž, skatās jūrā. Tur tālumā, tur domas aizslīd prom. Viņš dodos līdz, bet laiva pilna oļiem. Zēns nesaprot un skumst. Man izdosies. Zēns nočukst un oļus ved sev līdz. Uz sēkļiem skrien un netiek ne no vietas. Tie akmeņi to tur. Labdien! Nesabīstieties. Šis ir mazliet jocīgs brīdis, kad jūs dzirdat manu balsi. Te runā Jānis no grupas The Sound Poets. Mēs jūs redzam un gribam pateikt paldies, ka jūs apsēdāties dīvāniņā uz brīdi, lai vienkārši kaut vai atpūstos un neko nedarīt uz brīdi. Un tāpēc, lai šis brīdis būtu vēl skaistāks, mēs to nospēlēsim vienu dziesmu no mūsu jaunā albuma Pulsē. Ja var kļūdīties, tā noteikti būs. Bailes neskarot, drosmīgam nekļūt. Viņa vēl netic, viņš tam vairs ne, jo stāsts nešķiet īsts. Viņš aizvēr acis, viņa durvis, bet apstājas līdz. Viņš vairs neslēpjas un nelūdz tai slēpties līdz. Tālās atlāzmās un viens otru tie nepazīs. Vētrā iesoļo un bezspēkā krīt. Ļauj, lai negaist uz debešos triec, tur varbūt jauns līdz. Viņš stāv, vēro atmiņas, kas promiet un nāk. Viņa turpatās no kabatām ārā, akmeņu spēr. Nosauc tos vārdos, rāda viņam un kusībā cēr, jāvēl cēr, ka viņa ne. Jā, neko Jānis Aizpurs sēž un muti nekustās, bet vēl viena frāze mierīgi izskan, vai ne? Klau, ko mēs tikko redzējām? Stāst. Jau no pirmdienas, visu nedēļas garumā, vienā lielveikalā bija tāds ļoti ērts, smugs dīvāniņš. Atpūtas turīt. Ar lielu televizoriņu priekšā, kur varēja vienkārši ikdienas steigā mājas darbs, un tā tālāk, ja, kā mēs te skrienam visu dzīvi. Vienkārši tev ir iespēja nekur nesteigties, apsēsties drusciņu un paskatīties skaistu Latvijas dabas skatus un paklausīties lielisku, nu, kā to varētu nosaukt, dzejas stāstu, ko lasa Andris Keišs, bet kas ir teksti no visām mūsu dziesmām jaunajām. Protams, cilvēki to nezināja tajā brīdī. Neviens nezina, kas tas tāds ir. Ir vienkārši dīvāniņš, uzliek ausiņas, obaigi smukie skatu. Ir noskaņas mūzika, dzeja, skaistu skatu. Visu nedēļas garumā. Un tad nu vakar dažiem laimīgajiem, ka viņi tur apsēdās, pēkšņi ar viņiem sāk runāt Jānis. Vienkārši mēs bijām pilnīgi citā Rīgas. Viņi redzēja viņu? Viņi neredzēja. Viņi vienkārši dzird, ka pēkšņi ar viņiem runā. Mēs savukārt viņus redzējām.
Un tad nospēlējām viņiem dzīvajā dziesmu. Aprunājāmies un vienkārši ar internetu tehnoloģiju palīdzību no citu Rīgas galva vienkārši nospēlējām viņiem jaunu albumu dziesmu. Un, nevis, un tas ir koncerts nevis visiem, bet iedomājies, tu sēdi lielveikalā, tev ir austiņas un tev vienīgajam grupa spēlē dziesmu. Vai ne? Jā, un tu, viss, kas tev bija jāizdara, vienkārši pašam brīdī jāapstājās un jāapsēžās dīvānā. Jā. Laimīgajā stundā. Jā. Laimīgajā stundā. Nu, stundā. Bet nē, bet vispār labi, ka cilvēks apstājās, nevis turpin skriet. Kā laimīgās stundas eksistē. Laimīgās stundas eksistē. Jā, laimīgās stundas. Ne tikai bāros. Jā, bet jā, šīs labs sāks, laimīgās stundas eksistē. Jā. Kaut cik jums pašiem bieži sanāk apsēsties mierīgi dīvānā, padomāt par dabas skatījumu un mierīgi paklausīties mūziku? Nu, Andri, tagad pie tevis mēs esam divāni. Jā. Tā kā šis ir viens no tiem gadījumiem. Bet nu vispār pēdējā laikā līdz šodienai tas pēdējais laiks bija drusciņi tāds bez tādas apsēšanās un bez baigiem divāniem. Mēs taisījām to divānu priekš citiem. Jā, priekš citiem, bet nu... Bet nu, man kā gribētos teikt, ka mēs vismaz pāris reizes gadā visi kā grupa kopīgi to izdaram. Jo tas ir veids, kā mēs radam jaunu mūziku. Mēs aizbraucam kaut kur lauku mājā. Un kaut kādu nedēļas nogali vienkārši dzīvojamies tur un radam kaut ko jaunu. Un tieši tādā veidā mēs arī ierakstījām šo jauno albumu. Mēs nevis aizgājām uz mūzikas ierakstu studiju, kā parasti visi to dara, bet aizbraucām uz lauku māju un aizvedām visu vajadzīgo aparatūru uz turieni, lai tur varētu ierakstīt. Un tas ir ļoti interesanti, jā. Šis albums mums ir ļoti īpašs, jo tas ir citāds, tas ir taps pilnīgi citādā vidē ārpus no mūsu ierastās studijas, tāpēc arī albuma saturs ir nedaudz citādāks, no nepacietību gaidām iespēju nedaudz klausītājiem. Mēs jūs pārcēlāt studiju ezera krastā, kā tas ir iespējams? Nu, mūsdienu tehnoloģijas īstenībā piedāvā baigos brīnums. Ar transportu. Transport, bet jā, ja skatās pirms gadiem, nu, 40 Led Zeppelin, lai ierakstītu vienkārši bungas lauku mājā, viņi aizbrauc faktiski Rikarus, kas bija 8 vai varbūt maksimums 16 kanālu ierakstu ierīces. Tad šajā gadījumā viens maziņš kompjuters, tīri tehnoloģiski ir šajā ierīces, līdz ar to no tehnoloģiskā viedokļa nebija problēma, tas vairāk ir tāds... Mentāla barjera, tā varētu teikt, ka tev ir jāsaņemās, drusciņ jāizkāp no komforta zonas, pašam jāsameklē viss, kas vajadzīgs ir. Tas ir tas brīdis, kad mēs apstājāmies un apsēžamies pie dabas. Jo mēs, faktiski, mēs mēnesi dzīvojām kopā un strādājām, un pirmās trīs dienas bija tāds pārējais periods starp pilsētas ritmu. Un jo saku, tehniski tas vispār mūsdienās vairs nav nekāds izaicinājums. Izaicinājums drīzāk, ka tu pats spēj sev disciplinēt un izrauties no tā pilsētas skrējiena un vienkārši veltīt laiku kaut kādam savādākam ritumam, savādākam pulsam. Paldies liels Gatim Zaķim, kurš, nu, tā, ka mēs varam tagad tā sēdēt un teikt, ka tehniski tas nebija izaicinājums, jo, nu, viņa maģisko roku gādīja, man liekas, bija tā, kas to nodrošināja, jo paši mēs noteikti nebūtu tikuši galā ar to visu. Tā viņa gadījumā, viņš, man liekas, var paņemt jebko. Būtu, kaut arī mums trīs mikrofoni bijuši tikai, tāpat tālpēc būtu ierakstīts. Jā, nu manā priekšā šobrīd sēž un skrītē priekšā četri puiši un viena meitene, un kā meitene pie ezera, nu, stulps varbūt jautājums, bet nepiestam uzreiz pie plīts. Zēni. O, nē, tur viņi mani ar grūtībām var dabūt. Drīzāk ir tā, ka es sēžu kaut kur atsevišķi aistabā spēlē čelu, un tā, nu, varbūt, ka tu tomēr varētu atnākt tur mums palīdzēt, jā. Viņi tur... Nē, nu viņi mūs iedasmo uz to kulināriju. Viņi mūs iedasmo, mēs taisījām garšīgas ēdienas. Tā viņi saka, jā. Kā tu jūties? Kā banāls jautājums, bet kā tu, es nekad, nu man nekādā situācija nav bijis, kā ir būt meitenē grupā ar četriem talantīgiem puišiem, kur popularitātes un slavas kāpienas vēl joprojām iet kalna augšā, nav sasniedzis virsotni un iet lejā, bet vēl joprojām viss tas ir jūtīgs un arī, kā mēs zinām, tad 25. 26. 27. novembrī būs trīs lieli, milzīgi koncerti. Cik pilsēta runā pārpilīt, kā tu jūties tādā ansamblī? Es jūtos ļoti privileģēta. Vispār kā sieviete Latvijā, jo mums tie puiši tomēr skaitās mazākumā. Jā, mēs esam... Nu, vispār es domāju, ka es esmu laimīga, ka mēs esam satikušies. Un šī grupa ir arī mana ģimene. Un, jā, un šodien ļoti mīli, mūsu kopīgais bērns. Piedzim otrais kopīgais šodien, bērns. Pulsē. Klo, pirmais albums, tavs stāsts, dabūja mūzikas ieraksta gada balvu par labāko albumu. Gada albums, nu tagad jāraksta nākošais. Daudz runā par otro problemātisko albumu, ka nezinu kā, un bail atkārtoties, un daudz arī sapinās tajā visā. Un kā jums gāja šo izaicinājumu? Nu, man jau gribētos teikt, ka tas ir tas tā, viens no iemesliem, kāpēc mēs aizbraucam ārpus ikdienas rakstīt, tāpēc, ka mēs negribam, lai ir kaut kādas šādas domas galvā, tev tagad jāizdara otrais kalniem pāri vai kas tur. Nē, tev ir vienkārši jādomā par mūziku un jādomā par savām sajūtām.
mums nebija pašmērķis. Es personīgi, es pa sevi to varu pateikt, ka man nebija pašmērķis ierakstīt labāku albumu, tāpēc, ka jāieraksta, jo pagaidu, nu nē. Nu, vienkārši tas, kas mums sanāk, tas mums sanāk. Nu, tā ķēdīte pavisam vienkārši noķert sajūtu un šo sajūtu pārvērst muzikā, nevis domāt, ko tagad es gribētu uzrakstīt. Nu, kā būtu pareizāk? Kā būtu pareizāk tā pirmatnējā muzikas tapšanas stadijās domāšana un smadzenes kā tādas principā ir atslēgts. Ir tikai sajūta pasauli. Un tikai tad jau, kad dziesma faktiski ir no emocijām transformējusies par kaut kādu muzikālu taustām materiālu, tad, protams, pieslēdzās smadzenes drusciņu un gats zaķis, lai to visu salika kaut kādā kārtībā. Tāpēc, tad, tā kā Pēters saka, tādas problēmas, ka tagad jāuzraksta vēl, bāc, tur baigi labi kā dziesma gāja. Kad, nu, tāds problēmas nebija. Realitātē vienkārši smagi bohēm lauku sāģās. Sasumējot to, ko kolēģi teica. Es jau citu runāju ar zēniem, kas piedzīvoja to brīdi, ka Latvija palika brīva. Un apgalvo, ka tas bija viens no skaistākajiem brīžiem, kad vispār būtu grupā 80. Gadu beigas 90. Gadu sākums. Viņi saka, ka bohēms vispār vairāk neesot latviešu muzikā. Viņi pazudusi. Mm-hmm. Taisnība. Mēs esam diezgan, varbūt tāpēc mums tā slava tik grūta nāk un vispārējais. Slavākais mums bija viens brauciens, kad mēs braucām uz Lietuvu vai Zigoniju, es neatceros, mums bija koncerts, kur autobusā četri džeki, man liekas, spēlē šahu, nu, divi pret divi. Vēl divi džeki, mēs ar Pēteru likām kubiku Rubiku centāmies. Kā tā ir tā klasika, kā klasiks, kā nāk fonā, jā. Radio 3 klasika. Tā ir tā mūsu bohēma. Tā mūsu bohēma. Mūsu bohēma, jā. Jā. Un ko dīmēja ar Rundīni? Es tajā brīdī audzināju bērnu. Man bija pārtraukums vienu vasaru. Viņa bija savu veidu bohēm. Jā, tā man ir. Klausījāmies klasiku. Tā kā. Jā, mums tā iet. Bet nu, ir visādi mirkļi. Arī Jānis ir arī Kailas ezerā peldējies. Tā, tā varētu teikt, ir tāda nu, mūsdienu bohēm, vai ne? Jā, Kailam ezerā peldēties, tā ir mūsdienu bohēm faktiski augstākā virsona, kas var būt. Jau dažas gadsimtas kā mūsdienu bohēm. Jā. Jā, mēs esam tieši atdies krītā jautājums, ko nozīmē intelektuāli emocionāls poproks. Kas tas tāds ir? Normunds vislabāk. Jā. Nu, es ceru, ka tas joprojām vairs nav rakstīts mūsu tajā biogrāfijā. Ir. Kaut kur tas ir rakstīts? Jā, jā. Ļoti skaists, manuprāt. Apzīmējums. Tad Pēters izstāstīja. Nē, nu ko es varu izstāstīt? Vienkārši, nu, tad... Ja mēs tā nosaucamies par vienkārši poproku grupu, tad kaut kā tas nelīmējās kopā. Un likās baigi interesanti. Piepīt klāt. Jā, šāks un kubiks Rubiks, tas ir reāli, viss ir. Radio 3 arī. Radio, jā. Viss ir skaidrs. Jā, es atceros pašu sākumu, kad parādījās SPB un bija Pearl Tears tāda dziesma, Pearl Tears. Un pirmo reizi dzirdēju latviešu mūziku arī no mūziķiem pašiem, ka neviens nevarēja pateikt, ka tā ir latviešu grupa. Vispār. Jocīgi, jo pēc tam visu, kas tā pa latviešu, ko uzzināk latviešu, jā. Kas tā pa angļu valodas izruna, tā jau. Jā, un angliski, diezgan ilgi dziedāt angliski, bija baigi labi gabali, un mēs so runājam ar zēniem, kad vajag albumu ātrāk, bet jūs to albumu vēl kaut kādu gadiņu paslīpējāt, un beigās, ko var dzirdēt par jums, kur arī mūziķi cilvēki apkārt, kas ļoti, ļoti smalki un ļoti ilgi un slīpēt un piedomājat un būtībā nevar to darbu īsti pabeigt. Nu, bet te ir viena vajagā robežšķirne, jo sakot SPB jūs, tas nav īsti taisnīgi, jo tā bija cita grupa. Jā. Tā bija cita grupa, bet tādā ziņā, ka tāds perfekcionisms pret to mūzikas radīšanas materiālu viņš saglabājās, bet nomainot šo te grupu, faktiski, kad viena grupa beidzās un sākās sesampojas, mums izdevās veiksmīgi tikt vaļā varbūt no pārspīlēta perfekcionismu, kas jau beigās traucē to pieņemt kaut kādus racionālus un saprātīgus lēmumus, ka tu vienkārši... Nē, tas pat nav tā, bet domāju, ka kaut kāds briedums nāca. Nu jā, briedums, jā, ka tu diezgan varbūt konkrētāk zināji, ko tu gribi. Man liekas, ka tur varētu arī būt tieši kā atslēdzās tā smadzeņa loģiskā daļa, bet vairāk emocijas. Intuitīva emocionālā daļa vienkārši. Albumus mēs rakstām tagad ilgāk vēl nekā SPB laikā. Nu, es nepiekrīšu šim Norvēda apgalvojumam. Es teiktu, ka šis albums viņš radās jau pusotru gadu atpakaļ. Nu, bet mēs ģitāras rakstam ilgāk, pārējais viss ir ātri. Nu, jā. Tā ģitāras rakstam ilgāk. Kurā brīdī no SPB radās sound poets? Es tiešām to brīdi... Es kā faktiski mēs un Ormonda esam vienīgie, kas ir dalījušies abas grupas. SPB mums un Ormonda vairāk, un skatoties tagad tādā vēstures griezumā, bija pilota projekts, lai uzkrātu pieredzi, jo mums bija izcila meistara blakus Ingars Viļums un Andris Buiķis, ar kuriem mēs bijām spiest, kā lai pasaka visu laiku savu latiņu likt arvien augstāk, un tā ļoti krasi augstāk, lai varētu spēt pielīdzināties viņiem. Un,
kopīgi muzicēt un mācīties, bet nu vienā brīdī viss sav izsmēl, jo Ingars kļuva par jau faktiski prātvērts pamatsastāvu dalībnieku, Andris iestājās Amsterdamā augstskolā uz džeza novirzienu un tas ir viņa aicinājums. Fui. Un tad Andžejs nāca, bet tas Andžejs aizvietoja Andri Buiķi, bet tas viss vienkārši vienā brīdī izsmēl, jo katram parādās cits prioritātes, teiksim, Andžejam bungu skolu, viņš ir izcils vienkārši pedagogs bērniem savā bungu skolā. Un tajā brīdī mēs sapratām, nu kad vienkārši SPB kā grupa sevi ir izsmēlis, jo vienkārši katram ir citas ekspektācijas no šīs te mūzikas, no šīs kompānijas, un mēs šķirāmies kā draugi un tā kā. Savācāmies uz pēdējo koncertu. Tad arī tas viss radās, jāmēs, tas bija uz rudenī. Plūstoši pārgāju. Tas nebija. Pielikāt punktu. Mēs pielikām punktu Kalnsien kvartālā ar Ingaru un Andžeju un... Spilkām punktu, tad arī aizdomāju, ka jāuztais uz Ziemassvētkiem koncerts draugiem. Jā, draugiem vienkārši. Iespējams pēdējais koncerts. Un tas punkts pārtap par komatiņu. Par komatiņu, jā. Par domzīmi, jā. Jā, iepriekš pieminētais Andžejs Grāls, kas ir viens no spilgtākās trekno gada kulta grupas Genfast bundznieks. Man šīdienas telefona sarunā apgalvoja, ka The Sound Poets sāk dziedāt latvisku tieši pateicoties viņam. Vai tas atbilst patiesībā? Es nekad neesmu centies šo ilūziju nozagt, jo mēs dzīvojam visi kaut kādās savās ilūzijās, un tas ir ļoti labi, tas mums palīdz sasniegt mērķus un virz mūs uz priekšu, tāpēc es Andžejam negribu laupīt šo ilūziju. Protams, viņš arī bija viens no cilvēkiem, teica, Jā, kāpēc tu nedziedi latviski? Un varbūt tieši viņa šī balss bija pēdējais piliens tajā katlā, lai es uzrakstītu. Bet drīzāk es varētu teikt, ka tā bija mana meita, kas piedzima un bija tāda liela pilna tajā katlā uzrakstītu pirmo latvisko dziesmu tekstu. Jā, te ir skatītājs zvans, kurš saka, nerunāt, jau ir baigi forši, bet nu jā, šprim rokās ir ģitāra, tomēr prasās vēl viens gabaliņš. Jā, no undīm, protams. Es nezinu. Gadsimti zūd, dēļ iegribām sīkām. Un vien tieši mūk no gaismas, bet tumsā tie kliedz. Slēp valdnieki sejas aiz stiklotām sienām. Kāpēc vēl klusējam mēs? Mans draugs, kā tev šķiet. Kad vectēva oši zūdīja kāres liesmās un dūmeņu mutes pret debesīm nepārstāj riet. Krīt pēdējais aizbergs pār pasaules smalu. Kāpēc vēl klusējam mēs? Mans draugs, kā tev šķiet? Kad nākotne pati sev rītdienu nozog, zipspūču gaismā uzpaklājā vientuļā dzied. Ir bezspēcīgs viedums šo tukšumu sildīt. Kāpēc vēl klusējam mēs? Mans draugs, kā tev šķiet. Klausies,
redzīm pirmā daļa lēnām tuvojās beigām, apmēram 1 minūte līdz pirmās daļas beigām, sarunas publicīt kaut ko tādu tuvāk zemē. Cik maksā normāla ģitāra cilvēki interesējās klausītāji? No cik sākās normāli? Tātad, ja uzskat, ka normāla ģitāra taisīta no kartona, tad to var nopirkt, domāju, par eiro 70. Ja jau tu gribi ģitāru, kas ir no Finier taisīt, jau next level, tad es domāju, pa 150, nu, pa 200 eiro jau var nopirkt normāli Yamaha. Bet ja tu gribi ģitāru, kas ir taisīta kā ģitāra, tad domāju, vajag sākt. Kā ir taisīta ģitāra? No koka, no īsta koka. A, no kā Finieris, taču no koka? No masīva koka, tad precīzi, nu tur jau īsti ģitāru, es teiktu, ja gribi nopirkt normāli instrumentu no 1000 eiro. 1000 eiro! Es domāju, ka daudz šis skaitlis iepriecinē, bet varbūt daudz nepārāk. Dāvs Kulgu, pēc reklāmas pauzes turpināsim sarunāties ar grupu The Sound Poets. Viņiem šodien iznāk jauns albums, parunāsim pirms vairāk par cilvēkiem, par to, par ko es runāju pirms koncertu un par to, kāpēc Alfa Romeo ir labākā mašīna. Palieciet kopā ar mums! Mēs smuki jau viņi ir. Koks stūrī. Dāmas un kungi, jā, mēs esam Rāmas ugunīs. Mēs esam, kā saka, jau ēterā. Un tā grupai The Sound Poets šodien iznāk jauns albums Pulsē. Pulsē. No 4 dienā jaunais albums būs arī paņemams rokā. Veiklā randoms 4 jūs būsiet, jā. Vecrīgā? Vecrīgā, jā. Mēs varēsim parakstīt visus albumus, kas... Visus arī. Arī Metallica, Bon Jovi un Rihannu. Tātad būtībā šobrīd mums esam tiešā tie pulkstenis ir 2:30, trijos mums beigsies saruna, cilvēku rāti skriet, paspēt un tā. Klau, ko es noteikti jums gribu paprasīt? Daudziem asociējās uz Sound Poets, protams, ar gabalu Kalniem pāri, un kas man bija vispār... Kā teica dziesma? Kalniem pāri. Un kas man likās tāds ārprātīgs tāds kompliments ar zemtekstu, ka pat Latgales zaļo pakalnu kors, nevaldos tā viņa sauc, ņem un nosauc albumu jūs dziesmas vārdā. Nevis mātei, nevis par Latgaļu valodā kaut kas tam līdzīgs, jā. Kā tas gabals tap? Man ļoti insē pašam. Pagaidz, tu man arī tad nodrošināt fizisku apsardzi, jo šajā brīdī normāls lukšmā metīs līter kedi, kas stāsties kā viņš. Droši. Kā to tādu gabalu? Kā to tādu gabalu? Tad viens, tu vergo kapitālismu labā strādā garas naktis, un tu divos naktīs tā nav ko darīt, kā kaut ko strādāt, un tev ir... Tu nopērts pa 1000 eiro ģitāru. Jā. Ģitāra, kas ir vispirms ir, un tad tev vienā brīdī gribas uztaisīt pauzi, un tu vienkārši iesaist televizoru, un tur iet filmu bērniem. Bet viņi iet pēc pusnakts. August Rush un filma par ļoti apdāvinātu puisīti, kurš brīnmainā kārtā divu dienu laikā kā ģēnijs spēlē ģitāru un tam līdzīgi. Un... Nu, pasaka filmu. Pasaka filmu, restīvi. Bet ar skaistu mūziku. Un skaistu mūziku super, es gribu iemācīties to, ko viņš tur spēlē. Un es redzu, ko viņš liek akordus uz ģitāras, bet skan pilnīgi savādāk. Un es, protams, vaicāju Google, kāpēc August Rush spēlē savādāk. Un viņš saka, Jāni, klausies, viņš lieto citu ģitāras skaņojumu. Nu, lūk, un tad es atklāju šo skaņojumu, kas saucās Dadgad, ķeltu skaņojums. Un pārskaņojot ģitāru, pēc 15 minūtēm bija Kalniem pāri. Tā kā kosmos kaut kas tur saslēdzās ar jauniem skaņojumiem, August Rush, un vēlas naktis negulētām daudz strādātām stundām, un tā top tāds dziesmas. Un kamēr tu to visu stāstīji, publika nepacietībā gaida, kad lidos kedi tavā virzienā, bet mēs to tā arī neskatījām. Nē, es kāpēc? Šoreiz sapratu, jau... šī stāsta laba, nē, vienkārši tas stāsts ir skars, bet es sapratu, tas īstenībā ir pozitīvi, ja mums ir viens gabals, kas ir radies labāko DJ un popmūzikas guru tradīcijās 5 līdz 15 minūšu laikā. Jebkurš gabals, kur tu radi ilgākā laikā, viņš ir potenciāli nav labs. Jā, un es skatītāju zvans, es zinu, ka Jānis, droši vien, ka nakts idu puš 4 uzliek akordu tieši tur, kur sākās Kalniem pāri, bet tomēr maz fragmenti no Kalniem pāri mēs varam palūgt, lai nospēlēt. God mūsu daudz tūkstošu galvenajai auditorijai šodien. Simtiem vēl tūkstošiem reižu paklupsīm un simtiem punu pieras vidū būs visu laiku sadzīs. Visi sniegi kūst, pavasaris līdz ar ledniem salauzis ir arī mūs. Izskalojo krastus, tik stipras upes plūst.
Brīnišķīgi. Klau, pašiem jums daudzi pulni, daudzi kritieni, daudzas reizes bijis jāceļās kājās. Jo no malas es pamatošu jautājumu. No malas, tiksim, nu, man tā vērot liekas, ka kā sākās latviešu valoda, kā sākās Emīlija un tā. Liekas, jūs visu laiku pavadījāt, jūs darbījāt tāds vieglums kaut kāds. Vieglums un liekas, ka tāds ir tā redzamā daļa. Tas ir tas stāsts, pat tāds labs piemērs ir man, ko es vienmēr izmantoju cilvēkiem par šādu raksturu jautājumiem. Justins Timberlakes. Nav svarīgi, vai tev patīk, nepatīk viņa mūzika, bet visi zina, kas viņš ir. Cilvēki, kas plus mīnus interesējas par mūziku, zina, ka viņš ir augstākās klases performanšu sniedzējs, ļoti labs dziedātājs, dejotājs, aktieris, viss. Un, nu jā, viņš slavens vienkārši talentīgs viss, bet lielākā daļa cilvēku nezina, ka šo ceļu viņš sācis kaut kādos 4-5 gados no Mickey Mouse kluba, kas no sērijas tāds zaguzīts, analogs Latvijā, tikai drusiņ šovedīgāks. Un strādājis visus šos gadus, līdz viņš ir nonācis to, ko pasaulē viņš tagad. Un tā ir tā monētas neredzamā puse, un tāpat tās arī ir mums ir. Tas vienkārši, kad mēs visu laiku nemeklējam kaut kādas publicitātes un nezinu, avīžu, vāku, ekspozīcijas, lai parādītu katru lietu, ko mēs izdarām vai kas mums nesanāk. Mēs vienkārši strādājam un to labāko, ko mēs strādām, to mēs tikai dodam vērtē cilvēkiem. Un patiesībā tas ir jebkurā nozarē arī, piemēram. Jā. Nu, es pat bungām vai neiedomājos, piemēram, labs bundzinieks. Es noskatos kaut kādu klipu, kur Džeks baig tur krutu spēlē un es domāju, ārprāts, vai tas ir gan talentīgs veids. Tad tu pareiķini, ka viņš, piemēram, 10 gadus katru dienu 6 stundas spēlē. Tur nevar nebūt rezultāts. Mēs neredzam tos sviedrus un asaras un vispārējo, ko viņš tajā visā ieguldi. Mēs tikai redzam to rezultātu. Tas vienkārši, nu, nozīmē. Ko viņa draugs pēc 10 gadiem uzfilmē telefonu un liek YouTube'ā. Pieņemsim, jā. Un tas nozīmē, ka mēs visi varam, vienkārši, ja mēs to daram. Nu, mums ir kārtīgi jādara. Ir tās teiciens, lai kaut ko sasniegt kādā jomā, jāpavad 10 000 stundas. Nu, izņemot lidošanu, droši vien. Es domāju. Darbs tā fiziski. Jā. Fiziski lidošana neizdosies. Fiziski neizdosies, jā. Var mēģināt 10 stundas. 10 tūkstoši. 10 tūkstoši, jā. Jā, tad man nedaudz jāpiesaust tomēr iepriekšējais ansambls SPB, drusiņ jāpiesaust, es arī runāju, es neatceros, ko es runāju, es teicu, tā ir baigi interesantā grupa, tur ir baņķieri, tur ir loģistikas speciālisti, tur ir Statoil pārziņa kaut kāda pie dienvidu tiltu būvēšanas, čaļi ir bijuši klāt un kaut kas tamlīdzīgs, un tad viņiem ir šausmīgi daudz brīvu laiku, jo viņi ar mūziku nepelna naudu, un tad viņi var nodarboties ļoti daudz slīpot. Kāds ir tagad, jo es nodarboties tikai ar mūziku? Vai jums ir vēl kaut kāds blaks nodarbošanās? Tas dienvidu tilts pabeigts ir, kas tā? Jā, tilts vēl ir. Bet savu tilts, cik saprotu, notiek procesā remontālās. Un jau vajadzēs jau... Jā, nopietni. Jā, saks man, nu... Jā. Es joprojām vēl darbojās, jā, citās nozarēs vēl strādāju ar... Kādās? Ar cipariem, cipari, matemātika, finanses. Skolotājs. Baigs. Matemātikas skolotājs. Matemātikas skolotājs, pieņemsim, jā. Varētu būt viena no definīcijām, jā. Tu esat šos dziesmasvētkos izgatavojis ID kartas miljonus cilvēkiem. Gandrīz vai esot nomirs no darba. Tas bija most amazing projekts vispār manā dzīvē, laikam, jā. Viņš izgudroja tās kartas, ne tikai uzrunājās. Es daudz skabākās situācijās bijis, bet šis bija vienkārši episki, jo tu saproti, ka, ja tās kartas nebūs, tad ieradīsies 38 tūkstoši cilvēku un sāks tev slanīt. Un, kad tur nevarēs pēdējā dienā viņus nejauši uzdrukāt, kā daudz ko citu, vai nevarēs viņus pēc nedēļas atdot vai vēl kaut ko, tā kā tas bija interesanti, jā. Bet izdevās. Uztaisījām kopā vēl ar dažiem izpalīdzīgiem cilvēkiem. Visi 38 tūkstoši tika pie kartēm, jā. Mm-hmm. Izņemot grupas biedrs. Protams, nepienācās. Kas tas ir? Hip-hop padarbojas paralēli un arī tulkoju. Tulkoju vēl vispār, nu tā, kad nerepoju, tad tulkoju. Viņš vienkārši skatās films un tulko, blaks sēdošanā. Kāds vēl esi tulko? Angļu, uz Angļu. No Angļu uz Angļu. Jā, tā ir reāli sarežģīti. To nav daudz tādu tulku. Tāds speciāli. Vispār, nezinu, specifiski tā, nu, nav arī daudz darba pārāk jāatzīst. Jā, klau, jā. Es hip-hop esmu pametis, es nenodarbojos hip-hopā. Mazlietiņu vēl grafiskais dizains. Grafiskās animācijas izstrāde, bet cenšos arvien vairāk un gruntīgāk muzikā. Tā kā, teiktu, 80% muzikā jau šogad ir un tie 20. 30. Un 30 vēl ir, jā, grafiskā animācijā. 70. 80 un 30, vecīt kopā ir 100, jā, loģiski. Nu, principā, laikam es visvairāk esmu mūzikā, laikam 99% jau gandrīz. Es spēlēju vēl grupās PMD piedzīvojumi un grupā Laika suns un nedaudz pasniedz bungas dažiem studentiņiem un jā, pasniedz lūk bungas.
Bet man ir arī tāds maziņš uzņēmums, kas izstrādā mājaslapas jau tik daudz gadus. Bet nu, es tagad vairāk kā gadu jau neko nedaru, izņemot tikai mūziciņu. Jā. Ka es, nu, es arī slēdzos ar vien vairāk tajā mūzikas pasaulē. Es pat labi iegūstu otru augstāko izglītību. Kāda ir pirmā? Kultūras akadēmijā mācījos dāņu valodu. Ar to es tagad pelnu naudu, es strādāju skandināju uzņēmumā un... Ko teici? Skolā arī mācījies. Un tagad mācījos mūzikas akadēmijā, čēlu spēlē. Sakar. Jā, akardionu, jā? Jā, čēlu. Nē, es pat čēlu, jā. Kelu. Tā. Es cilvēks, ka 60 gados tā kā Beatles bija tāds tradicionāls jautājums, ko prasīja grupām, vai kāds, kas bija tas, es nezinu, vai tas skaitījās visšausmīgākais, vai kas bija tāds jautājums, vai kāds no jūsu grupas ir vienlaicīgi saticies ar vairākām meitenēm? Undīne. Nu, Undīne. Varbūt Undīnē. Nu, man noteikti nav saticies. Draudzinēm kādām trijām vienlaicīgi. Satikties kafēnīcām. Jā. Jā. Nē. Vai tu esi precējies? Nu, jā. Tas arī vai tu? Tehniski, jā. OK. Cik tev esi precējušies tehniski? Viss. Viss ir precējušies? Jā. Ā, pareizi, tu ir tik. Es satiekos vairākām sievietēm ar sievu meitu. Es satiekos. Tu satiekos ar vairākām sievietēm. Sievu meitu. Un cik tev esi kopā grupā ar bērni? Oficiāli... Baigi ilgi jāskait. 5. Jā. 5, 6. 6? 5, 6. Nu, pēc... Plus, mīnus. 5, 6. Nē, atcerēties. Kolēdies, mūzika rakstās savādāk, ka bērniņi piedzimst? Nu, redz, izrādās, ka jā. Nomainās... Sāk valoda mainīt. Valoda sāk mainīties. Valoda sāk raustīties un mainīt. Kad nākošā bērns... Zveiz sāk dziedāt. Moļu valodā rakstīt. Nē, nē, nu tas tā kā jau kaut kādi jebkura nozīmīga notikuma dzīvē maina, tava apziņa transformē un attiecīgi tu sāc darīt kaut kādas lietas savādāk. Un tāpat tās, par cik muzika ir vienkārši mūsu izpausmes veids, viens no primārajiem, tad arī bērnu piedzimšana šajā gadījumā mainīja kaut kādu attieksmi pret šīm lietām. Jā, es esmu stiem stāvēju zīles toreiz, kur tu dzīvo. Es nezinu, tur dzīvo vēl tagad Pārdaugavā, jā? Es prasīju, jā, kāpēc, ka vajag latviešu valodāk bija tas Pearl Tears un visas posms. Un tu teici, jā, domājam. Tad būtībā pareicoties meitei, nevis Andžējam Graudam. Jā, jo viņš kā mana meita, lūdzu, nepārproti. Jā. Tu sāk rakstīt latviešu valodā. Jā, ja tas bija tās lūzuma punkts, jā. Vienkārši kaut kā tajā brīdī saitos, kad... Tas ir pareizākais un vienīgais lēmums uzrakstīt dziesmu par viņu latviešu valodā. Mēs mēģinājām arī kaut ar citiem cilvēkiem, lai nu, sadarbību veidot, lai rakstītu šos vārdus, bet neviens no viņiem, man liekas, tur neizvērsās tālāk kaut kā nebija. Jā, kaut kā. Latviešu valoda ir tāda prasīga, laikam. Jā, nav bet valodā, nu, es ķer reāli kaifu no tā, kad nonāk līdz dziesmu tekstu rakstīšanai. Protams, ir kaut kāds izmisums, ja nav pirmā brīdī domas par ko. Bet tā, ka tā doma atnāk, tad ir reāls tāds kaifs un labs, jo tā noformulē to domu izaicinājums pašam tāds, lai ir labs teksts un ir noslīpēts. Tagad tu esi visu dziesmu vārdu autors. Jā. Nu, nē, tikai savu poētas dziesmu vārdu autors nav tā, kas ne, visam... Ne, tur citi cilvēki pretendē uz visām dziesmām. Mūsu dziesmu. Ah, jā. Jā, skatītāji jautājums, mēs esam tiešai it kā jautājums banāls, tā, kāpēc es savu poētas, kāpēc tā angļi nosauk? Jā, es arī gribu. Jo SPBS es uzdrīkst man kļūst. Nu, tu kā cilvēks, kurš tulko no angļu uz angļu, tu varētu šo te labāk izstāstīt, jā? Nē, nu jā, es nevaru, diemžēl. Es nevaru iztulkot šo. Nu, tas ir vienkārši, zin, dzīve ir pilna paradoks. Mēs dziedājām angliski grupas nosaukumus, vecās grupas bija latviski. Un tad mēs sapratām, kaut kas jāmaina šajā dzīvē. Tāpēc samainījām vietām, dziedām latviski, bet grupas nosaukās angliski. Bet iepriekšējais nosaukums bija SPB, kas tur ir latviski? Smaragdspilsēta. Smaragd, jā, burbi. Bet es to nezinu, es redzu SPB grupu. Nu tur kā kurš redzēja, jo kā citur bija rakstīts pilnais, citur bija. Angliski jau būtu SPB. SPB? Jā. SPB, jā. Nē, tur nav nekādas... Ai, tas nav interesanti, būs godīgs. Nedomājam par to. Nu, par smadzenīs nu, vienkārši tajā brīdī, kad tas pirmais impulss bija, tā kaut kā salikās uz vēsturiskā albuma Sound Poets Rebase, kad varētu būt The Sound Poets, un tā tas sākās. Un ir vēl viena lieta. Pasties, kā prāta vētra notiek. Vienā valstī viņi prata vētra, vienā viņi ir prāta vētra, vienā viņi brainstorm. Nu, tas arī ir, vai ne? Nu, tā kā muļķīgi. Tad esi tas, kas tu esi, visās valstīs vienādi un tā tālāk. Nu, arī mēs atbraucam Ligaunijā. Protams, mums ir kaut kāda ambīcija, mēs darbojamies arī kaut kā ārpus Latvijas, un tāpēc arī
tajā brīdī, kad mēs Soundpoints nodibinājās, kad ir, mēs tomēr paturējam prātā, ka varbūt atstājam šo iespēju, ka nosaukums ir angliski, lai gadījumā, ja kādu dienu mums izdosies kaut ko sasniegt ārpus Latvijas robežām, lai nav, tad jādomā, ej, pēkšņi, Džek, mainam nosaukumu. Uz latvisko. Jā, tas pats stāsts ar mofo agrāk, vai ne? Priekš latviešiem ideāli mofo, vai ne? Atbrauc ārzinieks, saka, kas tas par nosaukumu? Jūs zināt, ko tas nozīmē? Jā. Tik daudz pī mēs nevaram atļauties šajā redzījumā, kad es neteikšu, ko tas nozīmē. Jā, Klau, nu, pirms runā kā arī par ideālu eksportu preci un tā, kāds potenciāli varētu būt scenārijs, kā jūs varētu palikt atpazīstami, slaveni, populāri ārpus Latvijas, jo ar mūziku viss ir kārtībā un arī albums, kas dabūja mūzikas ieraksta gadu balvu, tavs tas arī angļu valodā. Ir kāds ceļš, lai tas varētu notikt? Es runāju šajā studijā arī ar prātu vētru, viņi saka, tas ir sextapes, mums viena atbild, jā. Mums piedāvā Jānis Skutals savā šo, viņš mums piedāvā faktiski viens bija sextapes, kas bija vēl... Mums ir jāiet prātu vētras pēdās. Nē, nu, domu viņi rakstīja pa gadu laikiem, mums arī jāraksta pa gadu laikiem. Ir, jā, baigais ceņīgs bija. Baigais ceņīgs diezmām. Jā, mums bija tā, kā mēs kļuvām populāri arī daļēji daļa tā, kad prātu vētru iesildījām, tad mums ir jāpanāk, lai prātu vētru kļūstu vēl populārāk arī ārzemēs, un tad mēs varēsim arī... Jā, resti mums vajadz investēt prātu vētrā. Mums Jānis Kutals sagatavoja vairākas scenārijas. Visi ticam. Viss bija tīcā. Pagaidām viņš analizē. Mēs visiem sekojam. Jā, mēs kā finanšu analīte. Mēs jau rēķinu tagad. Jā. Mēs dragājam, tu, ka dūlis... Bet, ja godīgi, ja zinātu, kāds ir ceļš, tad jau sen jau būtu to izdarījuši. Ne? Es tikai, kāds viņš potenciāli varētu būt mūsdienās? Tā. Viegls. Viņš varētu būt reāli viegls, bet ir ļoti daudz darba ieguldīt. Nu, ir daudz jādara. Un jānokļūst arī veiksmes, veiksmes skatu punktā. Un man liekas, tā svarīgākā lieta, kas mums galvā visu laiku jātur, ka mums nevis ir jāiet kāds ceļš, lai izdarītu kaut ko, bet vadoties pēc savām sajūtām. Tas, ko tu, tas kas tev patīk, to tu dari un viss. Tiklīdz tu darīsi kaut ko, kas tev nepatīk, tā nekas neiedos. Nu jā, bet mēs nesam izlasījām vienu grāmatu, kur bija pateikts kaut kas cits. Atceries? Tur, nu, tur bija pateikts, ka principā nevar kļūt veiksmīgs ārzemēs nebrauši. Jā, ne jau. Nē, nu jā, nu, nē, runājot par to, kāds vispār teorētiski varbūt ceļš, tad, nu, tas, ko dara grupas no Latvijas, no citurienes, ir braukā uz tām konferencēm, kas ir, kur sabrauc visas Eiropas industrijas dūži, jā, un festivāla organizatori un izdevniecība pārstāvi, un tad tu tur sevi atrādi, ja tev tiek dot tāda iespēja, un braukā uz tādiem, kamēr tev pietiek naudas un spēka, un ceri, ka varbūt tu kādam iepatiksies, un tev kāds iedos līgumu. Droši vien vēl viens variants ir uztaisīt kādu cover versiju, ielikt internetā un... Cilvēks versija? Nu, otrs variants, tad ir ļoti bagāti vecāki, kur vienkārši var nopirkt ārzemēs promo aģentūru. Nē, jau ārzemēs populāri vecāki. Ārzemēs jau populāri vecāki. Nē, nu, izteiksim... Tas kā Latvijā kļūt par miljonāru, tu var sākt, ja tu vari kļūt par miljonāru, ja tu sāc kā miljardieris. Nu, tieši tāpatās. Tāpatās tu var būt populārs. Nav, jā, nav tāda eventuāla scenārija, bet nu, visticamāk, tas, ko pat laban Latvijas grupas dara, tas jāpašīm kaut kā stāstīja par šīm konferencēm un cerību, ka kāds tev pamanīs. Runāt par dziesmu tekstiem, jūs esat teikuši, ka jums ir svarīgi runāt par laikmetu, kurā mēs dzīvojam, par skatu uz laiku, kurā mēs dzīvojam. Jūs interesēties par politiku, par tiksim, tagad gaisā virmojošo bēgļu jautājumu. Jūs tas uztrauc, jūs to pārnājat grupas starpā, ko mēs šodien lasījām ziņās, vai kas gāja pa televizoru. Vai jūs stāvat pār tam visam ar savu mūziku? Es personīgi laikam stāvu pāri. Es cenšos atradināties, sekot no ziņām, jo pārsvarā ziņu virsrakstos dominē kaut kas tāds, kas tikai piesārņo vismaz manu apziņu. Un, es tad ļoti kaut kādos specifiskos interneta resursos pārsvarā atrodu un meklēju. Nu, zinu, restī, kur es meklēju to, kas ir pozitīvs. Tie ir ļoti konkrēti resursi, bet nē, es personīgi pa politiku un pa tādiem... Nu, viena lieta, kas mums vienoja sports, jo Jānis Aišpurs mēģina laim laikā savos specifiskajos interneta resursos skatās tenisa pārraides. Paralēli dziedot un spēlēt klavieres. Man liekas, ka bēgļi mūziku neietekmē, nu tā vai līdzīgas tēmas. Mēs varbūt pārunājam, mēs varam pārunāt, bet tajā brīdī, kad mēs kaut ko rakstam vai kaut kā citādi, tad jau tas... Mēs neesam, teiksim, sociāla un politiska aktīva grupa, kas savu daļadē atspoguļo šos te... sociāli-politiski ekonomiskos notikumus. Mēs esam tādā antropoloģiski, egoistiski cilvēka, teiksim, nu, rīcības modeļa izpētes grupa vairāk, kas cilvēka emocijas, viena individa dzīves ceļu. Jā. Es runāju ar Ainaru Mielo, viņš teica, ka ja izdodās, teiksim, ansamli vai solistam radīt kaut vienu dziesmu, kas paliks pēc viņa Latvijas mūzikas vēsturē, tas jau ir ļoti daudz un tas jums izdevies ir. Es domāju par dziesmu Kalniem pāri. Kā jums pašiem šķiet bez šīs dziesmas? Kas ir jūsu lielākais panākums līdz šim?
Tas, ka mēs izplatām labu enerģiju. Jā. Tas, ka vīrieši raud mūsu koncertos. Tā ir, jā? Jo. Jā. Es sāku domāt. Jau konstanti. Ne, jau konstanti. Ne, nu nav tā, ka viņi atnāks koncerts, sāk raudāt un koncerts beidzās. Viņi ne, nu, man liekas, tās ir tās emocijas. Tās emocijas, ko mēs redzam, jā. Pie kurām dziesmām raud vīrieši? Es nemāku pateikt, sakam, domāju, ka draugi izjoko, bet tā, ka viņi paši nāc kaut kādi nezinām cilvēki pēc koncertiem, festivāla klātesošie. Nu, ne jau, nu, jā, no asaras acīs. Nu, asaras tā, ka, nu, viņi saviļņot un asaras acīs ariesušās, tas ir tāds, nu, protams, ka sievietes sentimentālāks, un tas ir patīkami arī, ka viņas kļūst emocionāls mūsu koncertos. Bet arī tev uzreiz svarīgi saprast, mēs nespēlējam tikai tāpēc, lai raudinātu cilvēkus. Cilvēks, ne, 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 tas ir, nu, vienkārši tu redzi, ka tā emocija ir īsta, kas notiek, nevis. Nu, tas laikam ir tāds kaut kāds viena no virsotnītēm. Bez raudāšanas iespaidīgi arī tas, ka bija dziesmasvētkos dziesmu kalniem pāri, kur izpildīja 15 tūkstoši jaunieši. Un tur, man liekas, es nezināju, kāds raudāja, bet, nu, ja arī raudāja, tad tās bija prieka, bet ģība, jā. Tu pašam bija sajūta, tu stāstīgās radīt, tev dziesmu, tev bija sajūta, šitas aizies. Nē, man nav tāda sajūta dziesma, kā es saku, visi bērni ir mīļi. Nu, vecākiem tāpat es arī man visas dziesmas, ko mēs radām, visas vienlīdz mīļas. Un bija dažs cilvēki, kas to dziesmu pretēja. Nu, ne, tuču nekā nav. Tur, kas tie pa vārdiem un tas meldiņš tur tāds. Tur jau nekā nebūs. Un ietekmīgi mūziķi, kas to teica. Jā. Tā kā man liekas, ka tas ir tā, tu nekad nevari zināt, kurš dziesma kļūs par hītu. Varbūt šādi noveikties, vai tev var būt aizdomas, ka tas vēl kas hītu. Bet man bija tāpat ar pirmdēju piedzīvumiem. Mēs nekad mūžā neiedomājāmies, ka dziesma iela varētu būt hīts. Mums bija citas dziesmas, kas mums likās, bet tas vienkārši notiek. Tev, nu, tas nav brīdī, no tevis atkarīgs. Tā brīdī, kad atdod klausītājiem, tā dziesma dzīvo savu dzīvi. Dzīvo savu dzīvi. Jā, mums raidījumā beigām palikuši 5 minūtes. Noteikti būtu baigi forši, jo es varētu nospēlēt vēl vienu dziesmu, jo skatītā tiešām zvana. Bet viens jautājums pirms tam. Jā. Kurā brīdī jums ir skaidrs, ka koncerts ir izdevies? Ka šodien ir notikums ir noticis, ka tas ir noticis. Tā, man liekas, katram tā iekšējā individuālā sajūta. Kad tu saproti, ka tu esi izdarījis skatuves labāko, ko tu vari izdarīt un atdevis visu, kas tev ir tajā brīdī. Visas, ka jaunās grupas kādreiz zināja, ka ja būs atkārtot, tad viss šo ir kārtībā. Ir atkārtot, nav atkārtot, viss sēž, nebija atkārtot. Mums pat ir bijuši koncerti, kur ir maz cilvēku vai arī, nu, nevisai atsaucīgi vai kaut kā, bet koncerti ir bijuši ģeniāli, vienkārši tas koncerts ir ideāls. Tāpēc saku, mēs vairāk vadamies pēc mūsu pašu sajūtām, nevis pēc tā, vai cilvēkam patīk vai nepatīk. Mēs sākumā noķeram to enerģiju savstarpēji un tad pēc tam, nu, kaut kā tā. Ja pirms dziesmas, bet zini, kas viena lieta tomēr baigi interesē, ir daudzi čaļi, kas sēž ar gičām, kuriem tiešām baigi patīk tas, ko viņi dara, bet neviens par viņiem neuzzina. Bet par dažiem tomēr uzzina. Kas tas ir? Tas ir tas hīts? Internets. Nu, jā. Tas ir mūsdienās, es domāju, internets. Mūsdienās internets, jā. Ne, tas ir internets, bet tīri, nu kā, lai pasaka, nu katram kaut kā, tā ir apstākļu sakritība, nu, viss kopā. Tur nav tāds viens atbildes. Nu, ir, teiksim, čaļi, kas ir 150 reizes talantīgāki tehniski un tur viss izdarīja, bet viņam pieturas varbūt kaut kāds dzirkstels. Bet viņam varbūt nav dziesmas kalniem pāri, piemēram. Viņam nav tas, varbūt tas, nu. Ja, nu, saka kaut kādu maz dzirstīt savukārt, teiksim, ir čaļi, kuriem akā baigais feelings, bet viņi neko tehniski nevar izdarīt. Un ir kaut kāda kombinācija, kur tas kaut kā veiksmīgi izbalansējās, nu, tas, kad. Un jums šī kombinācija ir ļoti veiksmīgi izbalansējas. Cilvēciskais faktors, es teikšu tā. Šis ir cilvēciskais faktors, kas ir. CF. Un beigās vienmēr runā pa ansambļiem, un arī paklausies, ko liela veča pasaulē runā, vienmēr viss beigās nonāk pie ķīmijas, pie cilvēcīgās mistiskās saskaņas, kas jums ir, un līdz šim ļoti, ļoti labi strādā. Un esmu pārliecināts, 25. 26. 27. novembrī arī strādās perfekti, kā ļoti labi ieļos mehānisms, bet nu ir palikuši 2,5 minūtes līdz redzim beigām, un klausītāji ļoti, ļoti, ļoti. Ja var kļūdīties, tā noteikti būs. Bailes neskarot. Drosmīgam nekļūt. Viņa vēl netic, viņš tam vairs nē, jo stāsts nešķiet īsts. Viņš aizvēr acis, viņa durvis, bet apstājas līdz. Viņš vairs neslēpjas un neliek tais slēpties līdz tālās atbāzmās. Viens otru pie nepazīs. Vētrā iesoļo un bez spēkā krīt. Ļauj, lai negaistos debešos triec,
tur var būt jauns rīts. Bruņām nomestām skraujas viņš stāv. Vēro atmiņas, kas promiet un nāk. Viņa turpatās no kabatām ārā akmeņus bēr. Nosalstos vārdos rāda viņam klusībā cer. Jā, vēl cer, ka viņa neslēpties vairs un neliks tam slēpties līdz. Tālās atlās mās viens otru dien nepazīs. Vētrā iesoļo un bez tā kā krīt. Ļauj, lai negaist uz debešos triec, tur var būt jauns rīts. Viss var mainīties, tā noteikti būs. Bailēs iegulties, lai tās aizplūst. Viņi neslēpjas vairs un soļo un attaus rīts. Tālās atblāzmas vairs neseko nenāk līdz. Vētrā kuršās, tās bez spēkā krīt. Zemē krīt un atvādās, negaisākas neimstās. Viņi iet un nestājas, ir sācies jauns rīts. Gams un kungi šodien četros dienā veiklā Randoms var dabūt jauno grupas The Sound Poets albumu Pulsē. Dodieties uz turieni. Paldies, ka skatījāties. Šodien tas ir viss. Pagaidām atā.